Sveicināti! Mēs šodien atkal esam satikušies radošo darbu galerijā pie mākslinieka Jāņa Tropa. Un šodien atkal esam nolēmuši kaut ko skaistu pagatavot. Un šodien mums... Labdien, Jāni! Labdien! Šodien mums uz galda ir kaut kādas tādas mīkstas, plastiskas lietas. Un viens nes kāpēc tāds kā pulveris, ko mēs īsti no tā visa gribēsim uztaisīt? Nu, ņemsim un kaut ko veidosim. Tas viens pulveris tik tiešām tā ir... Veidošanas masa, kas pagaidām ir pulverī, mums viņa būs jāsajauc ar ūdeni. Faktiski, to es esmu izdarījis jau mazliet iepriekš, es esmu sajauc, jo viņai bija jāuzbriest vismaz 8 stundas. Mēs dabujām tādu mīklu, kas ir faktiski tagad tāds māls, no kura tālāk tad var ņemt un tagad to kārtīgi pārmīcīsim vēl vienreiz un ņemt un kaut ko veidot. Būtībā kā no māla. Tā atšķirība ir no māla, ka viņš nu, nav tik ļoti rokas smērējošs. Un tas, ka viņš nokalst un paliek ciets un ir nu, mazliet vieglāks nekā māls, pietiekam izturīgs. Un nu, tāds drusiņi draudzīgāks priekš tiem veidotājiem arī no savu sastāvu viedokļu, arī no drēbu smērēšanās viedokļu, no mājas smērēšanas viedokļu. Tā ir tāda speciāla veidošanas masa, kas ir veidota no papīra pārslām un dažādām pārtikā izmantojamām piedevām. Tur ir visādi kazeīni. Viņš ir dabīgs produkts, jā. Viņš ir pilnībā 100% dabīgs produkts ar dabīgām saistvielām. Viņi var tik tiešām salīdzināt ar kaut kādu klimpu, mīklu. Šobrīd tās ir pārsliņas, kuras tad prit var izmantot tur vēl visādos dažādos interesantos reliefu veidošanas trikos, bet par to citreiz. Šodien darīsim tās nu, klasiskās lietas. Tātad, ja mēs nopērkam šādu te, tad kā mēs no viņa tiekam pie kaut kā veidojama? Tur dar tā, ka paņem vienu daļu šī te, tādās svara attiecībās būtu jāsvar. Teiksim, šeit ir tas pilns spainīts ir 500 grāmi. Tad varētu paņemt vienus 500 puslitru ūdens, sajaukt viņus kopā, samaisīt kārtīgi. Nu, tā var jau mīcīt uzreiz, vienīgi drusiņu sākumā viņš stipri vienu līpa pie pirkstiem. Tāda kulinārija bišķiņa? Tāda kulinārija, jā, uz kaut kāda liela galda. Kaut vai jūs viņu principā samīciet, ietiniet plīvītē un ļaujat 8 stundas viņam sabriest tam. Tām visām pārsliņām, ja viņas smuki uzbriedīs. Un tad viņš rauks, ja? Pat nerauks, nē, nekāda apjoma nemainīsies. Nē. Viņš tikai nu, piebriedīs tas, kas ir sauss, ja, ņems un sabriedīs ar ūdeni. Kļūs viss vienmērīgi mitrs. Un tad viņš vairs pie rokām nekur nelips. Un turpat kādreiz tā, ka mēs viņu varēsim pat drusku pamitrināt, lai viņš tur tāds vieglāks un plastiskāk veidojās. Tajā sākuma brīdī šo te es sajaucu šorīt. Un viņš ir tā, nu, tādī briešanas stādijā. Viņš ir tāds vēl diezgan jēli, mīksts. Un redz, līp pie pirkstiem. Mazlietiņa līp. Viņš nav īsti līdz galam sabriedis. Tas ir briedis jau ļoti ilgi. Bet, nu, teiksim tā, ja mēs kādreiz esam ļoti steidzīgi un ļoti, ļoti vaigi, tad ar cītīgu mīcīšanu, protams, to sabriešanu arī šim var drusciņu pātrināt. Nu, jā, bet es tagad esmu ticis jau pie mazliet netīrām rokām. Kaut gan šīs te rokas ir tādas, kuras ātri vien nobirst, kad pažūs, viņš vienkārši nobirst nost, un ne rokas, ne drēbes patiesībā nesmērēs, un faktiski arī nebojā sādu māls, lai cik mums kādreiz tur ir draudzīgi, un nav jau slikti, nav nekādu problēmu faktiski ar māliem, bet māls, protams, sausināda, un nu, tiksim tā, dažreiz arī
Ne tikai bērnu māmiņām tas ir kaitīgi, jo tur jāpērk jauni roka krēmi, bet nu, arī maziem bērniem, protams, sevišķi, ja nu, šodien ir tas pavasars tāds diezgan ieildis, nemaz tik silts nav. Un tad, par cik maziem mēs runājam, no kāda vecuma var, viņš tā kā mutē bāžams gan guži nav, ja tā kā pavisam maziņš laikam nedarbosies. Laikam jau, nu, ēdams viņš, protams, nav, ja? Tas nav nekāds ēdiens. Ja? Šito propaganda ar to, ka var krāsas ēst un tomlīdzīgi, tā ir tāda, nu, tāds varbūt nepārāk veiklas marketinga triks. Ja? Protams, ka tas nav, tā nav ēdamā lieta, ja? Tā nav arī klimpu mīkla, ja? Un principā to pat nevajadzētu propagandēt, ja, vismaz teiksim tā, runāt par to, ka kaut kas varētu būt ēdams bērniem dzirdot. Jā, bet, nu, protams, teiksim, jūs vienmēr vedosiet bērniem, kopā ar bērniem tomēr. Un, nu, trīs gadi tas jau būs gana liels cilvēks, lai viņš varētu tomēr kaut ko veidot. Un, ja viņam tur nejauši kaut kur iebrauks kaut kas mutē, ja, tad viņš nekādu garšu nesijutīs. Smārža viņam tādā jālēm ir tā kā drusku pēc miltiem. Kad saslapina, kad jauc klimpu mīklu, bet, nu, es teicu par ēšanu, par šādām lietām, faktiski bērnu klātbūtnē nevajadzētu runāt, šitas jau ir liels cilvēks. Tas tā, vienkārši, lai neprovocētu bērnus uz eksperimentēt ar lietām, kas nav tam domāts. Kā tur ir ar receptūru? Principā vajadzētu iepriekšējā dienā to sadarīt. Iepriekšējā dienā, un tā lielākā problēma varbūt priekš vienas tik tiešām Prasts maisiemniecības ir notrāpīt to svaru attiecību viens pret viens, jo tā masa ir ļoti, ļoti viegla, viņas ir tiešām tādas pulciņas. Un es liku uz svariem, nosvēru, vienā tonzelītē iebēru nedaudz to pulverīti, nosvēru, šeit man bija 50 gramu pulverīšu un pēc tam uzlēja 50 ml ūdeni. Nu, vai nu arī var reiķināt daļu no spainīšu, ja tu redzi, ka puse no spainīšu tev ir, tad tu vari droši zināt. Stop. Un ne? Tad tur iebrauc ritīgi auzās. Svara attiecība, jā. Jo, ja tu ņemsi to tilpuma attiecību, ja, tad tur būs, man pat grūti pateikt, 3 vai 4 reizes ūdens pa daudz. Svara attiecība, tātad 500 grāmi pulvera, 500 grāmi, nu, ūdens it kā ir mililitros, svar tik pats cik gramos, ja, bet tātad 500 grāmi ūdens, un tad viss būs kārtībā. Tātad tā svara attiecība, tas ir jāņem vērā. Ja jūs pieliesiet uz acis, teiksim, pieberisiet glāzi ar šito te, glāzi ar ūdens, ūdens būs daudz pa daudz. Tātad, un ja misējās, tad kā tas labojās? Ja ūdens ir pa daudz? Nezinu. Žāvējam. Žāvējam. Nu, protams, jā, ja jūs esat iebēruši, ielējuši ūdeni visā tai spainī, tad, protams, tas būs pa daudz. Nu, otras puses ir tā, jūs nepieliesiet viņam divreiz vairāk, respektīvi pilnu, viņš ir pilns spainīts, ir gandrīz pilns līdz augšai, tā kā tur ūdeni pilni jūs nekad nepieliesiet. Tā kā tā jau nemaz nav. Tā, nu, no otras puses, teiksim, ja es, teiksim, vakar esmu iejaukusi, bet šodien jūtu, ka laika strādāt nebūs, cik ilgi šī masa ir turama? Es eksperimentēju ar šo te gabalu, viņš ir tagad jau stāvējis vairāk kā mēnesi. Un liekas, ka nav nesācis spēlēt, ne kaut kā īpaši pūt un bojāties. Varbūt ir pakaltis drusciņ sausāks, nekā būtu tādai ļoti ērtai plastiskai veidošanai. Bet tad vēlreiz mikrā? Nu, varam drusku viņu, varam ietīt patiesībā uz naktas lapjās lupatās. Tas ir no senas keramiķu paņēmiens, jā, māli ietins mitās lupatās un viņš smuki uzbriest. Arī šo te mēs varam drusciņu pamīcīt, pamitrināt un kārtīgi pārmīcīt. Ideāli, teiksim, ja mēs esam uz galda noklājuši kaut kādu plēvi vai kaut kādu vaskadrānu, kurā liekais mitrums nesūcās iekšā. Šeit man tagad uz galda ir papīrs, un tad tas liekais mitrums drusku varbūt sūksies iekšā, un šis varētu arī maķinīt lipt pie papīra klāt. Nu, ir šīs te, jā, teiksim, nu tādā mazai lietiņai, protams, ir plastikāta gabaliņš. Tas var būt, nu, arī kaut kāds stikla gabaliņš, vienīgi, nu, ar stiklu uzmanīgi bērniem, lai, nu, ganījumā tomēr kaut kur viņš nenokrīt un neatsitās un nesaplīst. Nu, ko, dosim tev veidot? Esi gatava? Ko no šī te varētu veidot? Nu, principā... Da jebko. Kā tagad latviski saka, ja? Nu, gluži varbūt tādas smalkas lietas, kam būtu jābūt ļoti izturīgām. Teiksim, pogas gluži varbūt nē. Bet, teiksim, kaut kādus, nu,
vienalga kaut kādas bumbiņas vai kaut kādus kareklīšus, ja, kaut kādus nieciņus, kas varētu būt kā tādas bižutērijas lietas pilnīgi droši. Nu, protams, arī krūzītes gluži, ne, un bļodiņas, ja, bet, teiksim, tāds svečturītes, vienalga vai no desiņām vai saveidots. Ja no desiņām veidot, tad, protams, jāstās, kā jūs tās desiņas lipināsiet kopā, kā jūs paši tās desiņas rulēsiet, lai viņas galu galā mums tās smuki salipt. Nu, tur būs visādas viltības, tad es jums laika gaitā mēģināšu viņas parādīt. Nu jā, uz šī te plastikāta laikam pat būs tā vieglāk un feināk. Viņš uzreiz tāds smuks un gluts veidojās. Sāks ar gliemēs, ko? Es tev neteikšu neko, ar ko sākt. Viens parasts nerūsošs galda nazis, to var izmantot, lai sadalītu tas. To masu kaut kādās mazākās vienībās. Var tik tiešām viņus tagad lipināt visādi kopā, bet ja grib, lai viņi tā feini kopā salīp, tad, protams, viņu vajadzētu drusku ar ūdeni, tā kā maķenīt, pamitrināt. Un... Tā kā šeit ideja tāpat kā mālam, viņš ar ūdeni līmējas. Viņš lipt kopā, jā, viņam drusku tas ūdens maķenīt patiks. Un, protams, jo tā virsma būs mazliet tā draupjāk, ja, jo viņš arī labāk lips kopā. Ja? Nu ko, tu esi kadreiz veidojusi? Māli, noteikti. Šitie jau ir dikti prātīgi bērni. Labs ir. Es domāju, ka es tev došu visu šo te mīci un taisi kaut kādu nieku. Ja? Cik ilgi? Tā. Un kas tad ir šīs te bumbiņas? Te jau viss tās kāds ir jau kaut ko uzveidojis. Mm-hmm. Ja? Kas tā? Iedvesmai? Uzreiz jau pārdodas. Jā, jo viņš uzreiz jau tādās bumbiņās jau tā kā savēlts ir. Bet patiesībā tā ir. Tā, es tagad esmu sakrāmējis dažas bumbiņas jau uzreiz krāsaini. Bet ideja, tā arī ir veidošanas masa. Tikai tāda gatava. Un šī ir tā veidošanas masa, kas ir pēc tam cepeškrāsnī jānokarsē, lai viņa kļūtu cieta. Tā ir tā termiski cietināmā. Ir kaut kādas tādās tehniskās valodās daži saka polimēra māls. Es nezinu, vai tas ir ļoti labs apzīmējums, jo principā jau māls tas tomēr nav. Nu, pamīcis šodien augsts laiks, nu tiek nosalušas rokas. Tad, ja drusku pamīcīs, viņš paliks mazliet mīkstāks, jā. Nu, negluši tā kā vaskam, ne tik ļoti mīksts kā vasks, jā, bet, nu, tieksim tā, viņš kļūst tāds draudzīgāks. Starp citu, šim te ir bišu vasks klāt. Un tas bišu vasks bet arī visiem... mēs par dabīgu materiālu runājam? Nu, te būs tā, te būs šīs te dabīgo lietu piedevas. Protams, ka šis ir tomēr polimērs, jā, tā nav, tas nav ne māls, ne tur dažādas pārtikas lietas, kā tur kazīna un tādas piedevas, ja, kas ir tā veidošanas masē, ar ko nodarbojās šobrīd mazais bērns. Šitas te būtu jau tādiem drusciņi lielākiem, nu, tādām jau meitenēm, kurām jau tā kā prasās rotāties, ja, es ieteicu, tas varētu būt priekš rotiņām. Un, nu, palik mīksts. Man vēl nē. Nu, tad pamīcis šito te. Paliks mīksts. Šis te var jūs nozīmē, ka jābūt siltām rokām, labāk strādāt siltās telpās vai vasarā, ja? Nu, zini, tas ir gan tā. Kadreiz ir, ka viņš kļūst pa daudz mīksts, un mēs nevaram vairs to formu tā ļoti precīzi noturēt. Viņš tā kā kļūst tāds pa daudz, tā kā tāda mīksta lieta. Un tādiem, es kadreiz saku, ka tādiem profesionāļiem faktiski vajagot vēl cietākam būt, ja? Jo šo te izmanto ne tikai tādai veidošanai rokām, kur viņš gan ir ļoti pateicīgs, ļoti plastisks tieši ar rokām veidot, bet tad, ja mēs šo masu izmantojām jau, lai veidotu kaut kādas rotas lietas, kaut kādas krāsainas pērlītes vai brošiņas, kaut kādas plāksnītes, kuras pēc tam tiek pielīmētas kājiņas un veidotas par brošiņām, un šeit tās pogas ir kā reizi tieši laikā, jā. Jo no šī te tik tiešām var veidot pogas. Viņš ir pietiekami izturīgs un tā poga piešūta un aizpogāts kaut kāds metāls arī turēs. Tad atkal jautājums, ja tā ir poga, kas notiek apģērbu mazgājot? Šitas tā kā rūdeni mierīgi. Šitas te ir pilnīgi droši. Jā, nu,
Es nezinu, vai jūs no viņa vāzes veidosiet vienkārši tāpēc, ka nezinu, vai jūs no viņa vāzes veidosiet. Bet, protams, to varētu darīt, un viņš ūdeni turētu viņam ar ūdeni. Pēc tam, kad viņš ir uzveidots un nocietināts tanī cepeškrāstī mājas. Cepeškrāsnis nevis mikrobiņa, bet vienalga parasta kaut vai sendviču krāsniņa, jā, pilnīgi derēs. Tie ir 130 grādi, kur atkarībā no tā apjoma kādu pusstundu viņa vajadzētu. Dažreiz drusku vairāk, ja ir ļoti liela masa, bet principā ar pusstundu parasti pietiek tādiem vidējiem bižutērijas nieciņiem, un viņš kļūst, nu, ciets kā kauls, saka. Tā kā tur būs visas lietas, un tā lielā māksla būs, kā tad mēs viņu tagad saveidosim. Droši vien jau tu pamanīji, ja, ka viņš ir daudz dažādās krāsās. Krāsēns, jā. Tas ir jautājums. Tas nozīmē, ka izstrādājums nav pēc tam krāsojams, bet viņš ir uzreiz jau tajā krāsā, kā tu vēlies. Jā, un dažiem, kur vienam šitam te oranžiem konkrēti jau ir iekšā, jau spīguļi, un tos spīguļus, ja viņus, jums pēkšņi nav nopircies tāds, kuram ir spīguļi, bet pēkšņi ir savajadzējies spīguļus viņā var iemīcīt iekšā. Spīguļi ir pietiekami smalki, lai tā masa spētu to spīguli noturēt, un nu, ja vajag spīguli. Tā pašā laikā viņā var iemīcīt iekšā visādas stikla pērlītes un kaut kādus kristāliņus, un nu, varbūt plastmasas gluži nē, ja, jo, ja nu sazina, kādā temperatūrā tā jūsu plastmasa var pēkšņi sadomāt kust, jo viņam tā apstrāde tomēr būs termiskā tiesim 30 grādi. Bet tātad stikliņus var visi sādas, kaut kādas metāla lietiņas, var daudz un dažādas kaut kādus gliemežu vāciņus un visu kaut ko. Ar ko mums patiesībā būtu jāsāk, ka mums būtu vajadzīgas obligāti tīras rokas. Un tas, ka ir dažādas krāsas, ļauj mums viņu šīs dažādās krāsas dažādos veidos mīcīt kopā. Un tur jau tad sākās tā māksla. Un, nu, ja tu neko neesi darījusi vēl šinīte jomā, neesi laikam. Vai nē. Ir jau te Rīgā visādas biedrības, kur dāmas pulcējās un tad vien otrai rāda un savukārt nerāda un dažādus paņēmienus, kā to darīt. Es jau nemaz visus tos paņēmienus nezinu, bet, nu, sākam ar vienu tādu lietu. Sataisam sarulējam vienkārši tievas desiņas no dažādām krāsiņām. Nu, varbūt pat vēl tievāks nekā šī te. To veidošanu, rulēšanu darām uz gludas virsmas, ja te atkal mums ir smuks plastikātiņš uzlikts uz galda, lai mums neliptu nekāda netīruma iekšā. Tā, nu, cerams, ka rokas ir daudz maz mums tīras. Tā, viena desiņa. Labi, liekam viņu atsevišķi. Taisam desiņas, daudz. Daudz, nu labi, šitās var pargast uz pusēm, lai sanāktu daudzāk, ja, bet tik un tā taisām no katras krāsas, nu vismaz tā, lai ir kādas 3-4. Un cenšamies tās krāsas nesāmīcīt kopā priekšlaikus. Mums iet ātrāk tā desiņa. Un kā tur, teiksim, ar viņām, kā viņas jauksies tā ļoti, teiksim, ja mēs ņemam zilu un dzeltenu, mēs beigās dabūsim tā kā trešo krāsu? Nu, gluži nē. Tik trakiņas nu, patiesībā tā, lai dabūtu no zilu un dzeltenu, dabūtu zaļo krāsu, nu, teoretiski tam kaut kad vajadzētu iestāties tādai stadijai, bet tad jums būs jāmīc. Tagad mēs viņus samīcīsim kopā, un viņas tur tagad tādas marmora dzīslas, ja viņi vieniekšu otras tā kā drusku ielips, bet īsti jau nesajauksies savā starpā. Cik tur svarīgi, lai viņas būtu vienādā biezumā? Nu, labi, pateikšu, kas viņas priekš. Ļoti mēs viņas tagad liksim, mēs viņas tūdēļ mīcīsim vienā kopējā šņorītē. Atkal nojaut jau, jā? Tad atkal rulēsim kopā, griezīsim, atkal mīcīsim. Tas nav tik svarīgi, tas vienādums. Teiksim tā, tas nav tas varbūt pats būtiskākais, ja tas nav jums ļoti būtiski. Faktiski, ja jūs gribat, lai tās tiešām tās pēc tam griežot viņu ripiņās, ja, lai tur tās visas pumpiņas būtu vienāda lieluma, tad, protams, vajag vienādu veidot. Bet ja jums ir pretēni, jā. Tad labāk dažādi. Nu, ja teiksim tā, ja nesanāk, tā esam dažādas. Būs tāpat interesanti.
tur ir visādi smalki, teiksim, grib, lai pagriež uz pusēm viņš izstās pēc puķītes, ja, nu, tad tur ir nenormāli smalki jāpieiet tajai lietai. Iedomājies, vidiņš tāds, ja, un ziedlapiņa katrs savādāk, un tad ziedlapiņai savukārt ir foniņš savādāks vēl, iedomājieties, tur starp katru to desiņu. Ohoho, es pieļauju, ka tur, nu, līdzīgi kā dzenbudismā vajadzētu pieiet tajai lietai. Tā kaut kā. Mhm. Nu jā, nu, patiesībā mēģinām viņas likt kopā. Un, nu, principā tā, lai tā īsti saprastu, kā tad viņas tur tagad var samīcīt kopā, nu, kaut kādas pāris reizes jau vajadzētu izmēģināt un pārbaudīt. Protams, ka tad, kad mēs sāksim mīcīt kopā, tad atdalīt jūs viņas tur vairs nevarēsiet. Bet samīcīt kopā var diezgan... Diezgan interesanti. Nu, un ja tā ļoti gribētos domāt, ja, nu, it kā varētu mēģināt kaut kā no gala skatīties, kā viņš tur tagad kārtojās. Bet tik un tā, viņš ir ļoti garš, ja, un tomēr jau būtu interesanti, ka tas veidojums mums būtu, nu, vienalga, nu, kaut kāda. Un pēc idejas varbūt, ka labāk, lai viņš tad nav viens otram blakus, bet kaut kā. Var viņu pārgriezt. Teiksim, uz pusēm jau uzreiz, jau sadalīt, teiksim, lai sanāk, nu, kāds resnāks tas kūlītis, jā. Var izmantot. Teiksim, uzreiz no viņa kaut kādu bizi uzpīt, lai viņa tur galīgi kautis. Var to darīt arī uzreiz. Es gan nezinu, vai, teiksim, griežot šķērseniski, pēc tam tur diži būs no tās bizes. Nē, nu, es domāju, lai viņš bizes. Nav regulārs. Ja grib regulāri, tad tā kā liek paralēli. Un tad liekam paralēli, jā. Un varam, protams, veidot, jā, un, protams, griezt uzreiz. Jā. Bet es domāju, ka to vajag uzreiz tad arī mēģināt viņu šķelt pa kaut kādiem posmiņiem, lai sanāk rasnāks. Tā, nu es arī mēģināšu. Mēģināšu viņus. Un ko mēs tālāk gribēsim, bumbiņas vai ripiņas? Sagriezīsi, nu, tādās gabaliņos, un pēc tam no tiem var mēģināt ripināt bumbiņu, jā, un tad tai bumbiņai vajadzētu tur ar kaut kādiem marmoriņiem veidoties. Bet, protams, var arī ripiņas. Tikai tad viņi tagad vajadzētu visu samīcīt un šo te kūlīti atkal tā drusku. Un viņam varbūt varētu aplikt rīņķī kaut kādu, te bija vairāki tie brūnie, varbūt, ka pasīties, kur tur tā brūnā ir mazāk, uzlikt viņam tagad tādu miziņu rīņu, tagad tādu sushi uztaisīt. Lai viņš būtu tomēr interesantāks. Tā, nu es mēģināšu pieiet tai lietai savādāk drusku, mēģināsim viņu rulēt uzreiz tādu plakanu. Tur ir kaut kāda veltnīti, arī, protams, kaut kāda pudela patiesībā ļoti labi der. Viņš tur tāds smuks gluts mums uzreiz saveidojas. Var griešanai izmantot, nu, šitais te ir palecnazes, bet patiesībā var izmantot arī no tiem nažu asmeņiem šos te nazīšus. Ļoti smuki, ļoti precīzi viņi nogriež. Tikai, nu, protams, ja, teiksim, tur ir kaut kādi mazie bērni riņķī, tad uzmanamies, lai šie ir ļoti asrīki. Nu, šis te, protams, tādā ziņā ir draudzīgāks. Varam smuki ar viņu arī noņemt nost. Un te ir visādi šeit ir paliekas, kur, protams, tās krāsas pamazām jaucās kopā. Varbūt, ka tas pat ir šausmīgi interesanti, ja? Kas tad tur visas beigās sanāk, kad viņš tur sajaucās kopā. Mēs viņus varam pat tā speciāli sajaukt un sagrozīt. Un tur sanāks kaut kādi tārpiņi. Ir jautājums, cik stingri viņi savā starpā jāsaspiež, lai viņi pēkšņi nedalītos. Silstot patiesībā nekas tur neplīsīs vaļā, bet, nu, protams, ka, teiksim, ja negribēja to šķirbiņu redzām šeit. Jā, bet ja gribēja, tad viņu var atstāt, viņš neatsprāks vaļā. Nu, vajadzētu būt, ka neatsprāks vaļā, bet, nu, protams, teiksim, lai tur nebūtu arī kaut kādas slodas, ja tā būs tikai tāda pērlīte. Nu, sanāk tādi marmoriņi, tā kā mazi, ja? Nu, tur daži ir pavisam interesanti, ja? Patiesībā jau viņa var griezt, mīcīt.
un atkal pārgriezt. Un, protams, tas galvenais, ja mēs gribam viņu izmantot kaut kādām krellītēm, mums vajadzīgs caurumiņš ir. Tā ka caurumiņš ir noteikti ar kādu vai nu smalku īlenu vai smalku stieplīti. Ja uztais jau laicīgi cauri, jāizdur ir. Pēc tam galvenais neaizspiest. Neaizspiest ciet, bet arī, teiksim, vienlaikus, nu, tomēr skatāmies tā, lai tie caurumiņi tādi smuki arī tos, nu, pieveidojam vai, vai apfiļājam. Tā, lai tur veidojās pavisam interesanti. Nu, man liekas, ka šitai te otrai mūsu darbonē ir daudz maz tur tās mīglas ir samīcītas, ja, kaut kādi trauciņi tur ir. Ir gatava un jāļauj, te var darboties ar šīm, te tu jau esi patiesībā tā lieluma meitene, kurai tieši rotiņas ir vajadzīgas. Un ļausim mēs darboties, jo tik tiešām meitenēm vajag visādas bižutērijas lietas, vai ne? Patīk tev. Un uzreiz krāsaini, katrā ziņā, jā, nu tā veidošana pat par sevi baigi foršā lieta, bet ja var no tā taisīt vēl krelles, super, vai glab. Tā. Nu ko, tu droši vien ar vienu ausu dzirdēji, kā tas notiek, vai ne? Reku, mēs tev tagad esam tās, visas te tās mūsu četras krāsiņas salikuši kopā, tātad mīci viņas, rokas ir tīras, vai ne, lai nesmērējās. Un mīci kopā tās krāsiņas uz tā paša, nu, plastikāta dēlīša, veido, rulē, griez, drīkstēs griezt mazākos gabaliņos un taisīt kaut kādas smalkas, marmurētas krelītes, ja? Nu, tad uz priekšu. Bet, nu jā, man te sanāca tāds interesants šķīp greis šaha dēlītes. Un es atcerējos, ka ir patiesībā tādas brošu vai kulonu, vai kas te kuru reizi šitas te ir. Šitas laikam ir kaklā karamais kulons, tas saucās, ja? Nu redz, mēs varam kaut kādu, kā latviski saka, ķipa, ja? Kaut ko tā kā kameju uztaisīt. Nu, šī gadījumā te nav nekāda konkrētā zīmē, bet patiesībā, ja es būtu pa to padomājis no paša sākuma, kad es liku kopā šīs te krāsiņas, protams, varētu pavisam konkrētas zīmējums būt. Mūsu bumbiņas tagad... Esam saveidojuši bumbiņas, sasprauduši... Atkal dziļi līdzīgi ēdamlietiņām, kuras vasarā ārā tiek ceptas. Nu redz, viss sasprausts ir uz iesmiņiem, jā, tas iesmiņš ir tāpēc, lai būtu caurumiņš, kurā pēc tam varētu smuki izvērt cauri aukliņu un uztaisīt krelītes. Salikuši esam patiesībā. Jā, ja tā ir, teiksim, brošiņa, tad arī mierīgi uz metālu pamatējas. Uz metālu, jā, viņi nepielips. Jā, viņi nekur nepielips. Liekam iekšā cepeškrāsnī, un tam cepeškrāsnīm ir diezgan tā rūpīgi jāizvēlās temperatūras slēdzes. Tie ir 130 grādi. Pārsniegt to nedrīkst. Un patiesībā arī druski jāskatās līdzi, ir, lai tik tiešām nepārsniegt tos 130 grādus, jo, ja viņi pārsniegt, viņš sāk degt kopā, un tad var gan izdalīties kaut kādi kaitīgi dūmi arī dzeni. Ja? Tā kā nu, no tā tiešām ir jāuzmanās. Lai nepiedeg. Ir svarīgi, lai tā cepeškrāsnī nav šī apakšējā panna izņemta ārā, kur ir atklātās spirāles, jo tad tā temperatūra var izplatīties nevienmērīgi, un kaut kur būt 130, kaut kur var būt arī vairāk. Tā kā to pannu droši liekam atpakaļ, viņai jau faktiski vienmēr tur ir jāstāv iekšā, liekam šo te iekšā cepeškrāsnī. Nu, 130 grādi, cerams, ka mums šeit cepeškrāsnī termostats ir drošs. Un laiks? Un laiks ir 30 minūtes. Vērām ciet, uzņemam laiku, nu, laiks mums arī šeit taimerītī ir. Un pirmo posmu esam beiguši. Tālāk būs savēršana uz auklām. To jūs jau esat darījuši, tur jūs esat gudri. Vai ne? Tu arī? Protams. Labi, liels paldies jums! Gaidīsim, kas mums tur sanāks. Un cerams, ka arī jums radās iedvesma un arī jums vasarā būs rotas, ar ko greznoties. Visu labu!